Re! Viss ēters ir te! Šā gada 24. augustā atzīmējām Ukrainas neatkarības dienu. Mēnešu laikā kopš šīs dienas gaisa balonu piloti visā pasaulē apvienosies, lai paustu atbalstu Ukrainai. Lido kopā ar Ukrainu. Šīs akcijas laikā ik viens var kļūt par gaisa balonu festivāla dalībnieku un tādējādi atbalstīt Ukrainu. Un šorīt mēs esam sazinājušies ar gaisa balonu pilotu Girtu Vilku. Labrīt! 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 Mūsu kolēģa Ilze raidījuma sākumā minēja, ka noteikti izskatās, ka labvēlīgi laikapstākļi lidojumam šodien būs. Kā jūs redzat ar savu profesionāļu aci? Šodien pastījos laika prognozes. No rīta izskatās ļoti poršas. Un domāju, ka vakarā mēs spēsim pacelties gaisā. Ceguldes pusē būs lidojums. 5 baloni, kā plāno lidot. Un tādējādi gan atgādināt par notikumiem Ukrainā, gan arī atbalstīt. Atbalstīt, protams, tā, kā mēs vislabāk to protams. Protams, lidojumu, un tas arī tas, ko mēs varam darīt. Jā, kā tieši norisināsies šī labdarības akcija, atbalsta akcija? Tā pamatdoma, protams, tāda, ka cilvēki var iegādāties biļeti, un tad tā ieņēmuma no šīm biļetēm tiek pārskaitīta Ukrainai, Ukrainas atbalstam. Un izbaudām lidojumu šovakar. Latvija, protams, nav vienīgā valsts, kur šī akcija noteikti. Cik daudz un kādās valstīs vēl šī akcija notiek, vai jau ir notikusi un vēl notiks? Akcija kopumā šobrīd festivālam pieteikšās ir 9 valstis, un laikam kādās 4 ir nemaldos, jau ir notikuši lidojumi, un vairākās vēl būs. Tas viss pasākums notiek mēneša ietvaros no 24. augusta līdz 24. septembrim. Un tad Latvija ir arī viena no šiem 9 valstīm, kur mēs esam izdomājuši pieteikties un tādējādi palīdzēt un atbalstīt. Tiem, kuri nekad nav bijuši gaisa balonā, kā jūs raksturot, kas ir tā īpašā maģija un īpašais piedzīvojums, ko sagādā lidojums tieši gaisa balonā? Tas varētu būt kaut kas tāda miera osta, kad it kā pacelies gaisā, tu izbaudi ir salīdzinoši liels klusums apkārt un brīvības sajūta. Un tāds kaut kā kopā rada to foršo sajūtu, ka būtu lidojumi, tu redzi sajūtu. Principā tas sajūta pasākums. Bet ir cik droši ir būt gaisa balona augsta gaisā? Gaisa balons viens no drošākiem transporta līdzekļiem pasaulē. Ja skatās pēc statistikām un tādām lietām, kā ir diezgan droši. Redziet, jūs sakāt, ir pietiekami droši arī, protams, jūs teicāt arī mierpilns process, kad lido ar gaisa balonu, bet ir tādi tipiskākie jautājumi, ko tie, kas lido, uzdod. Tur jau noteikti pār 10 metru augstumā nešķiet tik mierīgi, šķiet tur varbūt vējš parādās. Ojojoj, kas tagad notiks, kāpēc tā skaņa no tā balona nāk? Kas ir tas, ko cilvēki parasti saka? Patiesībā lidojuma laikā parasti cilvēkiem ir pārsteigums, cik tas lidojums tiešām ir mierīgs, ka nav nekādu tādu vēju un brāzmi, jo mēs jau tā kā lidojam vēja ātrumā, tāpēc mēs esam vējā un mums nav nepūšu vējuši, jo mēs lidojam un tās sajūtas un skati ir tāda, ka īsti tāda praktisko jautājuma nav. Parasti pirms lidojumiem jautājumi, vai augšā ir augsts. Mēs sakam, ka nē, tāpēc, ka gaisa balona tik augsts nelido, lai to temperatūru varētu izjust to siltumu, kritumu. Tādi īpaši jautājumi, parasti aizraujās elpu un tad vairs negribas jautāt. Jāpiezīmē skaidrības labad, ka kadri, ko mēs šobrīd arī radījām, mūsu skatītājiem ir pātrināti. Daudz lēnāk patiesībā norisinās lidojums gaisa balonā. Kā jau jūs minējāt, ārkārtīgi mierpilni, un tā varētu būt arī tāda miera sala augstu gaisā. Vai ir precīzi laiks un vieta zināmi, ņemot vērā, ka laikapstākļi visticamāk būs labvēlīgi, kur tad labdarības akcija šodien notiks? Un kā var pieteikties, vai var vēl pieteikties? Jā, pieteikties var. Vēl ir dažas brīvas vietas mums grozos, un kopā lidosim 5 gaisa baloni. Un pieteikties var laivizukraina.com var sakomunicēt ar Ukraiņu kolēģiem, viņi tālāk nokoordinēs pārējās lietas. Bet šodien mēs tā kā sākam 5 vakarā Siguldā, pie Turaidas pils pakājē ielajā, un
plānots kaut kādiem 6:30 varētu mēs tā kā celties gaisā. Un cik ilgi būs lidojums? Lidojumu plānojam uz stundu. Nu, tas arī, protams, ir skatoties no laikapstākļiem, no vēja virzieniem un daudzām niansēm, bet aptuveni stundu mēs būsim gaisā. Nu, ko mēs noteikti sakām lielu paldies par šo iniciatīvu un lai, lai tiešām labvēlīgi laikapstākļi lidojumam un jūsu kolēģiem. Paldies. Paldies. Jauka paldies. Dienu. Paldies jums arī. Jauka diena, jauka lidojuma. Vakarpusē Ģirts Vilks, gaisbalona pilots, stāstīja par labdarības akciju, lido kopā ar Ukraiņu. Kas tad šodien norisināsies?